there, it's Ilze Be here. I am a Latvian and I teach Latvian to English speakers. And I also help you to read books in Latvian. Today I will read you a book about spring allergies, because many people in spring suffer from spring allergies. And you know what? When I lived in Latvia, I also suffered from spring allergies, but those were particular allergies because I am allergic to the pollen of hazel pinnacles and also birch pinnacles. But here we don't have those. And I can stand right next to this blossoming tree and I have no allergies. But now let's get to the reading. Just like before, you can download the slides of this reading by pressing the link in the description of this video. But now enjoy the reading. Read in Latvian about allergies. Please remember that I don't do literal translations. Although I try to translate close to the original, because it is easier for you to learn that way, I don't want you to learn to say things the way Latvians normally wouldn't say it. Therefore, some sentences are rendered in a different wording than that is done in English. Kāpēc tā niez? Vai tev niez un asaro acis? Vai tev deguns aiziet ciet un niez? Vai tu nedrīksti kaut ko ēst? Vai tu nedrīksti lietot kādas zāles? Ja tā, tev varbūt ir alerģija. Neraizējies! Tu neesi vienīgais vai vienīgā, kam ir alerģija. 50 miljonu amerikāņu cieš no alerģijām. Tas ir gandrīz katrs sestais cilvēks. Kā darbojas tavs ķermenis? Tev ir imūnsistēma. Tā uzbrūk baciļiem, kas iekļūst tavā ķermenī. Tas tev palīdz saglabāt veselību. Dažreiz imūnsistēma nespēj nogalināt baciļus. Tad tu saslimsti. Kad tas notiek, tev būs simptomi, piemēram, drudzis. Tas rāda, ka imūnsistēma darbojas. Ir citi kairinātāji, kas ikdienu iekļūst mūsu ķermenī. Mēs ieelpojam tos no gaisa vai apēdam ar ēdieniem. Mēs daudz kam pieskaramies. Dažreiz imūnsistēma pieļauj kļūdu. Tā domā, ka nekaitīgais ir kaitīgs. Šādu reakciju sauc par alerģiju. Alerģiju veidi. Daudziem ir alerģija pret kaut ko, ko viņi ieelpo no gaisa, tai skaitā pret putekšņiem un putekļu ērcītēm, kā arī dzīvnieku blauznām. Dzīvnieku blauznas ir mazi viņu ādas gabaliņi. Citiem ir alerģija pret noteiktiem ēdieniem. Alerģijas pret ēdieniem var būt īpaši traucējošas. Tās var izraisīt anafilaktisko šoku. Tad cilvēkam pietūkst mute un rīkle. Viņam ir grūti elpot. Tas var būt ļoti
ļoti bīstami. Nekavējoties ir nepieciešama medicīniskā palīdzība. Dažiem ir alerģija pret noteiktām zālēm. Tādas alerģijas var radīt nātreni. Nātrene ir sarkani pleķi uz ādas. Vēl spēcīga alerģija var būt arī pret kukaiņu kodumiem vai dzēlieniem. Kad iedzeļ bites, lapsenes vai irši, tie iešļāc indi. Uguns skudras iešļāc indi, iekožot. Dažiem tas var izraisīt anafilaktisko šoku. Dažiem cilvēkiem ir ādas alerģijas. Viņi ir alerģiski pret kaut ko, kam tie pieskaras. Piemēram, var būt alerģija pret ziepēm, zāli vai lateksu. Medicīniskie cimdi var būt no lateksa. Ādas alerģijas parasti izraisa izsitumus. Ko tev darīt? Cilvēkiem ar alerģijām ir jāizvairās no alerģijas izraisītājiem. Piemēram, cilvēkiem, kam ir alerģija pret zemes riekstiem, ir jāēd pie galda, uz kura nedrīkst likt zemes riekstu produktus. Viņiem uz pasākumiem labāk ņemt līdzi savu ēdienu. Cilvēki ar alerģijām var lietot arī antihistamīnu. Tās ir zāles, kas palīdz cīnīties pret alerģiskām reakcijām. Tas ļauj cilvēkiem ar alerģijām justies labāk. And that's all my reading. Tev patika? I hope you enjoyed the reading. Remember that you can request the slide deck of this reading by pressing the link in the description of this video. And subscribe to my YouTube channel if you haven't done it yet. See you soon!